Jag mani. Ja, mami. Bet es tā visu pavadīšos nost un tā rupi planki ir vēl glāvi. Nu, tikai skaitam jau ne cēs, ne nespēj pilnīgi atveidot uz mēģināt. Tā. Veltīdā. Oš
Mēs esam pulcējušies šeit, pie mūsu pilsētas vārtiem, lai pateiktu to, ka mēs nepiekrītam Lucavas salas pārdošanai. Mēs šeit esam maz, jo laiks ir tāds. Bet aiz katru no mums stāv citi cilvēki, un mums ir konkrēts priekšlikums Rīgas domniekiem par alternatīvu Lucavas salas izmantošanu. Un šodien šeit mēs esam atnākuši ar atklātu vēstuli, ko mēs iesniegsim valsts prezidentam un arī Rīgas domei, kā arī vēlāk Saimai par mūsu nodomu. Lucavas sala ir Rīgas sirds, vairāk kā 103 hektāri. Un tajā savu mājvietu ir atraduši daudz ģimenes. Un es personīgi biju tur un runāju ar daudzām no tām. Es runāju ar šiem cilvēkiem un sajūtu, cik viņiem ir svarīga šī zeme, cik viņiem ir svarīga šie 4 vai 500 kvadrātmetri mazā ģimenes dārzi. Un viņi nemēloja, un viņi netēloja. Jo tie ir tie cilvēki, kam citam pietrūks gan līdzekļi, gan laika, un viņi tur atrod savu mierinājumu un spēku. Tā labad, ka zeme dod mums spēku un enerģiju. Tā labad, ka zeme ir mūsu saknes. Un tad ir brīdī, kad cilvēks ar melnām rokām un aiz nagiem viņam ir melna zeme, skatās uz to, ko viņš ir izaudzējis, tad tas prieks, kas viņu pārpild, nav ne ar ko savienojams. Un tālāk, bet es redzu to, ka šī 100 hektāra zemes ir pārdodama nevis kārtējam projektam. Kāds jau mums skatoties Andreja Osta, kur Šleser Gungs dažas gadus atpakaļ plānoja Norvēģi investors, ka tur būs jaunā Rīga. Un nekas nav noticis. Tā labad, ka pasaules situācija to nepieļāva. Tāpat arī mūs šeit pārdos, tur jau daudz prāta nevajag, jo cenība ir sasniedzama. Un pēc tam stāvēt ar žogu apēdus, no viesējums daudz skatus. Kamēr mūsu piedāvājums, ko mēs esam nolēmuši izteikt Rīgas domē, ir pavisam konkrēts un ātri realizējams. Un proti šāds. Šo 100 hektārs mēs sadalam pa 400 kvadrātmetru ģimenes dārziņos, atstājot 10%, respektīvi 10 hektārs, servitūtiem un ceļiem. Mums sanāk ap 2000
mazo ģimenes dārziņu. Mēs atrodam budžetē tādu naudu, lai varētu uzbūvēt katram no šiem laukumiņiem mazāku. Tas ir 25 hektāri, piedošu 25 kvadrātmetri, kur nav vajadzīgi pamati. Un mēs piedāvājam šos dārziņus Rīdziniem. Un es domāju, ka atradīšies 2000 ģimenes, kas vēlēsies iegūt uz 25 gadiem šādu dārziņu savā lietošanā. Jo tas periods ir pietiekoši liels, lai cilvēks redzētu, kā viņa stādītās ābelītes izauga un nes augus. Jo uz šo situāciju mēs skatāmies tā, ka ja tikai vienu gadu mums ir šie līgumi, tad mēs nevaram šajos dārziņos ielikt neko, un tāpēc ir tāda pamestība. Un runājot par to, kāds ir Rīgas domas galvenais arguments, ka tur ir postaši nolaistīgi un bezpajumtnieku mājokļi, tad es varu pateikt tā, ka galvenais iemesls tam ir tas, ka tur ir līgumi tikai uz vienu gadu, jo cilvēks nejūtās droši, un katreiz viņš iet ar trīcošu roku un izstiept roku un gaida, vai viņam pagarinās šo līgumu vai nepagarinās. Tālabāt situācija ir tāda. Mēs esam Rīdzinieki, mēs esam 500 000 cilvēki un sali 100 hektāri, un mēs gribam, lai šajā vietā būtu paraugu ģimenes mazdārziņu teritorija, kur mēs varam audzēt ekoloģiskas produktus. Un šīs teritorijas ir jāpiešķir maznodrošinātību sociāli grūtībās nonākošiem cilvēkiem, jo tad viņi varēs tur arī audzēt to, ko viņi pēc tam varēs arī lietot apēst, jo galu galā naturālā saimniecība vienmēr ir pastāvējusi un pastāvēs. Un tagad es gribētu dot vārdu Jūkrausals priekšsēdētāji Rasmē, lai viņi pastāst par situāciju jau no iekšpuses. Lūdzu, Rasmē. Viņi taisa, maksā naudu un dod cilvēkiem zemes pleķīšu, pat mazu, visādi. Mums tas ir iekopi, tas ir arī kaut arī daļa ir iekopi, bet viņi nav grūti iekopi, jo tas jau ir ieliks pamatā. Jo katra mūsu Luksaustalā ir ļoti daudz augstos. Ja tos visus tagad ņem un norīt, tas nebūtu prāta darbs. Jo tad šeit te mēs tik vienu neaukotu, jo mums Rīgai dodīt gaisu Luksaustalu. No otras puses Skalskas ielu nolīdzināja, tur izlīdzināja kokus. Un tāpēc arī ir šodien jautājums par to, ka Eiropa grib uzlikt sodu par to, ka mums mēs būtu slikts gaisu. Tas ir pirmkārt. Otkārt, par šitiem te dārziņiem, kas to sadalīt un izdalīt, tas ir būtu labi, jo vajadzētu jau šitos te maznodrošinātos. Ir sevišķi nedot naudu vēlpīgi uz rokas, jo viņi pierod pie tā, ka nav jāstrādā, ka tikai jādod naudu. Un daži ir cilvēki, kas no viņiem vispār nedomā strādāt. Tad līdz, ka priekš kam strādāt, ja dod pabalstu. Bet tas būtu reāls pabalsts, kā saku, viņiem varētu iedot cēkus, palīdzēt visu un varētu kopt. Tas ir otrkārt. Nu, un treškārt, es domāju, ka vispārībā, tā kā mūsu valsts vispār pieredzusi, ļoti daudz, ko paņēma iznīcina un pēc tam taisa. Ja kaut ko vajag pārdot, lūdzu, mums ir ļoti daudz, tiešām, tā saka, tā pēc ir tās sliktās vietas, piemēram, kur ir uzņēmumi visi, viņa stāv, neviens viņas nepārdot. Tad tos vajag pārdot, un vajag arī to kaut ko izdarīt. Līdz ar to Rīga būtu vēl skaistāk. Nu, es domāju, ka iesumā es tā pateicu. Un tagad Vīdes aizsardzības kluba prezidents Arvīds Ulme ir nolasīt to petīciju, ko mēs esam sagatavojuši iesniegšanai. Lūdzu, Arvīd. Nu, vispirms es gribu pateikties klātiecošiem, kas tomēr ziedoja savu laiku un ieradās. Dzejnieka Majāram vācietim tādas rindas ir. Luksaustala ir sapnis Rīgas vidū. Kā mēs redzam, šobrīd šī sapnis tiek pārdots.
faktiski pārdodot šo ar vātiešu sapni, viņi pārdod arī daudz rīdzinieku sapni par cerību uz zaļo oāzi Rīgas vidū. Un pārdod par dažiem miljoniem vairāk kā 100 hektāru vietā, kur ir vairāk kā 12 tūkstoši koki. Vienkārši tas ir tik ciniski un tik neizprotami. Un es domāju, jo vairāk cilvēki ieklausīsies un sapratīs, ka te nav runa par mazdārziņiem. Pilnīgi nav runa par mazdārziņiem. Ir runa par varas cinismu, kas ir tagad izplēties pilnīgi bez ierobežojumiem. Un kur paliek kaut kāds elementārās Rīgas domes, kaut kāds elementārās cilvēcības zīmes, ka viņi investoriem, miljonāriem kaut ko upurē vietu, kas kalpojuši gadu desmitiem ģimenēm. Es vienkārši domāju, ka šis cinisms beidzot atmodinās to klusējošo vairāku, kuras klusējošā piekrišanas dēļ var notikt Latvijā tādas nelietības. Un beidzot pacelsies kaut kāds pretošanās kustība visai šai nelietībai. Un kāds pateiks, nu apstājieties, pietiek pārdot zemi. Zemi rīdziniekiem pārdodiet zemi. Kur tad mēs dzīvosim? Ārzemēs par laito darba spēku. Nu pietiek pārdot, apstājieties. To vienkārši es gribētu, lai tā Rīgas doma saprot. Un tāpēc mēs esam sagatavojuši petīciju. Bet dabīgi, ka tā nebūs pēdējā. Jo mums faktiski jau nav, kur atkāpties vairāk. Ko vēl pārdos? Mums nav, kur atkāpties, kā saka, aiz mums ir Daugava. Un es domāju vēl, pirms nosūtām šo petīciju, es ceru, ka klātesošie tomēr sasaukt. Nenobīsties no tā, ka mēs neesam tādi tūkstoši un simti. Mēs viss, vidus aizsardzības klubam ir tāds sveiciens ar mazo pirkstiņu. Mēs vēl pirms 25 gadiem, kad valdīja ar vispārējais komunistu režīms, mēs sveicienam pacēlam mazo pirkstiņu, kas nozīmē maz cinīts gāž lielu vezumu. Un ja jūs atceraties, kā atmodi radās, tad tiešām lūk no šādiem maziem pulciņiem. Negaidiet, ka kāds jums te kaut ko organizēs, sauks un darīs, lai apturēs šīs nelietības, kas te plosās visapkārt. Tas jādara ir pašiem. Tagad. Rīgas domas priekšsēdētājiem Nilam Ušakovam petīcija. Ievērojot, ka Rīgas doma, neņemot vērā Lucavsalas īpašo vides un sociālo nozīmi, ignorē Rīgas iedzīvotāju cilvēku tiesības un Latvijas valsts likumus, turpina virzīt izsoli, lai pārdot 103 hektārus lielu Lucavsalas teritoriju par smieklu naudu. Apzinoties, ka apbūvējot Lucavsalu, kur ir vairāk par 12 tūkstoši kokiem, dramatiski pasliktinās jau tā neapmierinošā Rīgas pilsētas gaisa kvalitāte, tādējādi radot draudus Rīgas iedzīvotāju veselībai. Tu var iezumēt izvērtējot to sociālo netaisnību, tā vienkārši padzenot simtiem ģimenes, kas gadu desmitiem tur stādījuši kokus, kopuši zemi, lai izaudzētu sev tīru pārtiku un skaistu dziedus. Redzot, Rīgas varas pārstāvi neiedomājam salto cinismu, liedzot vienkāršai tautai iespēju atjaunot savus dvēseles spēkus, esot saskaņā ar dabu un zemi. Liedzot pensionāriem mūžu nogalē iespēju vienkārši pabūt svaigā gaisā savā dārzā, mācot mazbērniem redzēt un sajust to brīnumu, ko rada zemē iestādīt sēklu. Piepracam, pirmkārt, nekavējoties apturēt Lucavsalas pārdošanas izsoli. Otrkārt, izpētīt un sniegt izvērtējumu par ekoloģisko risku un citiem iespējamiem draudiem, kas var rasties, ja Lucavsala apbūvēs ar daudzstāvu ēkām, tādējādi likvidējot Daugavas ielejas vēja koridoru.
treškārt uzsāk daudzpusējas sarunas ar vidas aizsardzības klubu Lucavsalas ģimenes dārziņu biedrību Jumprausalu, Lucavsalas ekokopienu, vidas ekspertiem un citām ieinteresētām organizācijām par sociālo partnerību un sadarbību, kas ir nepieciešama ilgspējīgai Lucavsalas pastāvēšanai un tās turpmākās attīstības nodrošināšanai. Mēs uzvarēsim! Un tagad pie jums jūs uzrunās Silvestrs Sīles, arī šīs kampaņas viens no veidotājiem. Jā, paldies. Es mēģināšu ļoti īsi. Gribu pateikt tā, es pirms mēneša vēl tiešām par Lucavsalu zināju ļoti maz. Es biju tikai tur filmējis kā žurnālists dažādas makšķernieku pasākumus. Šī pēdējā mēneša laikā es iepazinis šo salu ne tikai no ārpuses, bet no iekšpuses. Un es varu teikt, ka ja kāds atļaujās šo vidi nosaukt par degradētu, ja, nu, tad es nezinu, kā to var, jo šī vieta absolūti nav degradēta. Degradēta vide ir varbūt noasfaltēta, nobetonēta vieta. Ja. Tā ir dzīva, manuprāt, vitāli ļoti svarīga, gan pilsētai, gan cilvēkiem. Ja. Un gribas atcerēties, es tagad necitēšu tik precīzi, ja, bet bija kaut kur pat svētajos rakstos, kad Dievs gribēja iznīcināt kādu pilsētu, kad viņam jautāja, bet ja tur ir kaut vai 10 pareizi cilvēki, un pārējie ir grēcinieki, un 10 ir labi cilvēki, ja, tad Dievs teica, nē, es neiznīcināšu šo cilvēku, ja vismaz 10 ir. Tur ir 100 brīnišķīgu cilvēku, ja, tur ir 10 fantastiski iekoptu dārzu. Kurus es pats redzēju, es pēdējo nedēļu laikā tur bija ar video kameru, es uztaisīju filmu, gan ļoti sasteigtā, ļoti kompresētā laikā. Šovakar šo filmu Kaņepes kultūras centrā varēs redzēt, ir režisora versija tiks rādīta, tātad pirmizrādi, jā, tātad tie, kas man dzird, un kas vēlās atnāciet 2009. Kaņepes kultūras centrā būs šī filma, kur runā ļoti, ļoti daudzi šīs salas iemītnieki un saka savus priekus un savus bēdas. Tā ir brīnišķīga vide. Mēs to zinu no iekšpuses, un es esmu gatavs stāvēt un krist, lai šo vidi saglabātu. Jā, viņu var uzlabot, un pat neieguldot lielus līdzekļus. Atbildi šo jautājumu ir tenī filmā, ko es šokar rādīšu. Ja. Es ceru, ka mūsu sadzirdēs gan tie spēki, kas debesīs, gan tie, kas uz zemi. Es ceru, ka mēs uzvarēsim. Paldies. Tagad es došu vārdu Lucavsalas kopienas vadītājiem Emīlam, kuram arī ko teikt šajā sakarā. Vakar, paldies visiem, kas ir ieradušies šovakar mūs atbalstīt. Es kā Lucavsalas iemītnieks tagad jau trešo gadu, varu teikt, ka mūsu skats ir vērts uz nākotni, un mēs redzam Lucavsalu kā Rīgas zaļo sirdi ar milzīgu attīstības potenciālu un iespēju parādīt sevi visai Eiropai, cik mēs varam būt zaļi, ka mēs varam iekopt ekoloģiskus dārzus, ka mēs varam izveidot dārzus, kas ir veltīti skolām, kur bērni nāk un mācās, kā ir izaudzēt viņu pārtika un dzīvot veselīgi. Tas ir pats svarīgākais, primārais cilvēka izdzīvošanas jautājums, lai viņš būtu paēdis un lai viņš būtu paēdis veselīgu pārtiku un labākajā gadījumā viņš pats viņu izaudzēt. Tāpēc arī mēs esam izstrādājuši mūsu attīstības alternatīvo plānu, ko mēs prezentēsim. Un paldies jums. Un vēl es vēlējos pateikt, ka šo sestdienu mēs gatavojam pasākumu, kas notiks Spruņnieka ielā 2, kurā sanāks kopā zaļas organizācijas, kopienas un nevalstiskās organizācijas, kuras mēs aicinām sākt veidot Rīgas pārmaiņu iniciatīvu. Tā būs kustība, kur iekļausies
viss pasaules kustībā, kas sāk veidoties pasaulē, kas galvenie no tiem iemesliem ir naftas izmantošana un benzīna izmantošana lielajā lauksaimniecībā, kas piesārņo mūsu zemeslodi, un otrs ir CO2 izmešu jautājums, kas arī mums Rīgā šodien ir ļoti svarīgs. Un tāpēc visā pasaulē ir aizsāksies šāda pārmaiņu iniciatīva kustība. Šobrīd pasaulē ir 44 valstīs 141 pārmaiņu iniciatīva un sāk veidoties ar katru gadu ar vien jaunas iniciatīvas. Latvijā šogad ir 3 jaunas iniciatīvas, kopā ir 4 pārmaiņu iniciatīvas, no kurām viena ir Rīgā. Tāpēc mēs aicinām visus, kuriem tas ir svarīgi, piebiedroties šai iniciatīvai, lai mēs varētu radīt šo pasauli kopā. Paldies! Un tagad es gribētu dot vārdu Ditai Rietumai no Latviešu biedrības nama. Viņa arī kas sakāms šajā sakarā. Nama gan mums nav, to mēs vēl tikai iegūsim. Var sakot, lieta ir tāda, ka es esmu divās lomās, jo es uzaugu ravējot mammas dārziņu, laistot visu, ko mēs ēdām gandrīz vai. Un, ja es nebūtu pie zemes bijusi, nebūtu manī šī spēka šeit šodien stāvēt un izveidot Latviešu biedrību, kuri cīnās tagad par mums, latviešiem, pamatiedzīvotājiem šajā mūsu senču zemē. Pie zemes mēs turēsimies, kā mūsu senči to darīja tūkstošiem gadu. Un šeit, Rīgas centrā, Lucavsala, ir kā vissvētākā vieta, Daugavas viducī, kā pasaules sirds centrs, jo Latvija ar Lietuvu kopā ģeogrāfiski arī veido sirds formu. Un no Lucavsalas mēs tagad atgūsim savu tēvu zemi. Un Latviešu biedrība ir pieņēmusi arī petīciju. Mūsu mājaslapa ir labie.lv. Un tā nav Rīgas Latviešu biedrība. Un šo iesniegumu mēs dosim gan Rīgas domei, gan Rīgas mēram, gan arī varam, ministram. Un tur ir jauns svaigs piegājiens, kas balstās tajā apstākļi, ka mums ir izdevies pārtulkot, sadarbojoties ar Valsts valodas centru, deklarāciju par pamatiedzīvotāju tiesībām, kas ir pieņemta jau 2007. Gadā, bet līdz šim nav bijusi tulkot latviski. Vai tā ir nejaušība? Es jums nolasīšu mūsu iesniegumu. 2014. Gada 30. Oktobrī laika zīme norāda uz latviešu senvēsturiskumu Latvijā, pieliekot 10,000 gadu modernajam kalendāram. Šajās rudenāju dienās, kad Rīgas doma uzskata sev par tiesīgu lemt, par pašvaldību zemju atsevināšanu no to izseniem kopējiem, latviešu biedrība aicina atcelt 2014. Gada 8. Jūlija Rīgas domas lēmums par pašvaldības īpašumu atsevināšanu, jo nav ņemts vērā pamatiedzīvotāju tiesības. Ģimenes dārza apvienība Jumprausala un Lucavsalas ekokopiena ir pamatiedzīvotāju saimnieciskās senkultūras pamatvērtību glabātāji un īstenotāji, kas ir izšķiroši svarīgi latviešu kultūras saglabāšanai un latviešu izdzīvošanai. Tādējādi tās ir neaizskaramas vienības. To apliecina arī ANO pamatiedzīvotāja 2007. Gada deklarācija, kuru 144 valstu vidū pieņēma arī Latvija. Lietas būtība ietver sekojošas apstākļus. Valsts varas pamatā ir valsts institūcijas konstitucionālais kontrakts ar latviešu tautu. Latviešu biedrība atgādina par latviešu tautas ārkārtējo vajadzību radīt latviešiem labvēlīgu vidi latviešu tēvzemē Latvijā, jo tauta ir vēsturiski nepieredzēta katastrofālā stāvoklī, par ko atbildība ir jāuzņemas gan Rīgas domei, gan varam, gan Latvijas centrālbankai, kur uzspiež latviešu nepārvaldītu darba augļu apmaiņas līdzekli, naudas sistēmu, kur pārvalda ārzemnieki, nevis paši Latvijas pilsoņi.
Lucavsalas dārziņos gadu tūkstošiem piekoptā dārzkopība ir latviskās dzīves ziņas pamatu pamats. Un pamatiedzīvotāju neaizsargājumas tiesības būt tiešā saiknē ar dabu. Pašpietiekamā ekonomiskā struktūrā – dārzā, kur cilvēks ir brīvs un neatkarīgs no modernām finansiālām mahinācijām, piekopjot tūkstošiem gadu pārbaudītu drošu pašapgādi. Ir klaji statistiski uzskatām, ka ārzemju korporācijas un savienības pārlieku vada Latvijas Republiku caur ārzemju likumu un institūciju autoritīvajām kontrolas sistēmām, kas bieži nesaskan ar Satversmes otro pantu. Tās jau ir ekspropriējušas latviešu īpašumus genocidālā apmērā. Tomēr iesakām, ka visiem Latvijas likumiem un procesiem jāatbilst ANO pamatiedzīvotāju tiesību deklarācijas garam. Deklarācija latviski atrodama mūsu mājaslapā labie.lv. Pielikumā arī deklarācijas citāti, bet būtiskākais teikts tās 26. Pantā. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības uz zemēm, teritorijām un resursiem, kas tiem tradicionāli piederējuši, ko tie ir apdzīvojuši vai citādi izmantojuši vai ieguvuši. Numur 2. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības savā īpašumā turēt, izmantot, attīstīt un kontrolēt zemes, teritorijas un resursus, kas tiem pieder tradicionālu īpašumtiesību dēļ, vai ko tie tradicionāli apdzīvojuši vai izmantojuši vai citādi guvuši. 3. Valsts juridiski atzīst un aizsargā šīs zemes, teritorijas un resursus. Šāda atzīšana notiek pienācīgi ņemot vērā attiecīgo pamatiedzīvotāju pārāžas, tradīcijas un zemes valdījuma sistēmas tradicionālās. Tātad mēs aicinām šīs institūcijas, kurām mēs iesniedzam iesniegumu, darboties Latvijas Republikas pilsoņu un pamatiedzīvotāju interesēs, nepārkāpjot Satversmes otro pantu, sekmējot ģimenes dārza apvienības Jumbrausala un Lucavsalas ekokopiena pamatiedzīvotāju dzīvesveidu. Gaidīsim raktisku atbildi klasiskajā pastā. Jauns piegājiens. Tāds ir mūsu tiesības. Lūdzu, izmantojiet šo konvenciju ikvienos sarežģījumos, jo viņa aizstāv gan mūsu ekonomiskās, gan mūsu juridiskās, gan mūsu saimnieciskās, gan kulturālās, tradicionālās parāžas mūsu dzīvesveidu, lai top. Cik daudz ir, kam ir ko teikt? Un tagad Latvijas zaļā partija Līga Būmeistere. Lūdzu, viņa arī ir, kas sakāms. Klātesošie. Mēs, Zaļā partija, kā tas nepārprotami ietverts arī nosaukumā, esam politiskais spēks, kam pamatu pamatā tieši ir zaļā ideoloģija. Tā ir ideoloģija, kam nav ne spaidu, ne maldu kārtā uzspiesta, bet cilvēka apzinīga izvēle, kas atspoguļojas cilvēka būtībā un tālāk projicējas zaļā ikdienas rīcībā. Tas tā ievedam, bet īstenībā šai lietai esam klāti bijuši kopš pašiem pirmsākumiem, kopš tika pieņemts lēmums izsolīt zaļo Lucavsalu. Šo plašo teritoriju vairāk kā 100 hektāri Rīgas vidū. Esam arī vērsušies pie Rīgas domes vairāk kārtīgi ar lūgumiem lūdzot skaidrot sociāli-ekonomiskos iegūmus šī darījuma rezultātā, kā arī ietekmi uz apkārtējo vidi un uz gaisa kvalitāti Rīgā. Diemžēl, līdz šim esam atsaņēmuši tikai atbildēs tukšu atrakstīšanos, no šīm atbildēm, no kurām neesam secinājuši, kāds tad mums visiem rīdziniekiem būs tas lielais iegūms, kad šī zaļā sala tiks pārdota. Bet mēs, Latvijas zaļā partija, neesam pret attīstību, un šīs vēstules, kuras mēs esam adresējuši Rīgas domei, esam uzsvēruši, ka mēs aicinām izstrādāt lokālu plānojumu šai teritorijai. Un lokālu plānojums ir tas veids un tā forma, kad tiktu ļauts izteikties visiem, kas to vēlas. Lokālu plānojumu izstrādes gaitā ir obligāti jānodrošina sabiedriskā līdzdalība,
kuras laikā cilvēki varētu izklāstīt savas domas, versijas, idejas, kam tad būtu jābūt Lucavu salā. Un tā varētu būt gan sakopta labiekārtotu ģimenes dārziņu kopa ar ģimenes dārziņu ekspozīciju jeb mini muzeju, kas atsauktu atmiņā pašiem un parādītu mūsu viesiem, ka šobrīd pasaulē esošais urbāno zaļo zonu un dārzu trends Latvijā ir vēsturiska vērtība. Tāpatās arī tur būtu iespēja attīstīt aktīvās atpūtas centrus, sociālu funkciju veisošus centrus, un šo virkni varētu turpināt, un šie nav mūsu izdomājumi. Šīs ir tās idejas, ko ir pauduši zaļie cilvēki, kuriem rūp zaļās Lucavas nākotne. Un aicinām Rīgas domi apzinoties pienākumu pret Rīgas iedzīvotājiem uzsākt lokālu plānojumu izstrādi un sabiedriskās līdzdalības kontekstā uzklausīt un integrēt attīstības plānošanā rīdzinieku vēlmes. Domnieki, iesaku jums atcerēties, ka Rīgas pārvaldes tiesības un tiesības rīkoties ar pašvaldības īpašumu jums dotas vien uz 4 gadiem. Bet jūsu darbi būtu jādara tā, domājot par nākamajām 4 paaudzēm. Paldies jums! Un es varu teikt, ka mēs tiešām turpināsim šajā lietā iesaistīties un sekot līdzi, un es ceru, ka mums izdosies. Es ceru, ka mums izdosies vismaz panākt, lai mūs uzklaus, jo līdz šim tā lielākā problēma ir bijis tieši dialoga trūkums, jo ne trīs piķeti, ne zaļais gājiens, ne citas aktivitātes tomēr nav ļaušas mums aci pret aci ieraudzīt šī lēmuma pieņēmējus. Un es ceru, kad saņemsies drosmi tie, kas ir pieņēmuši šādu lēmumu, izpārdot šo salu, iznākt pie sabiedrības, iznākt pie NVO pārstāvjiem un paskaidrot, kāds tieši būs šis iegūms. Un tiešām ļaut mums visiem kopā piedalīties šīs zaļās zonas attīstības plānošanā. Paldies jums visiem! Latvijas daudzbērņu ģimenes valdes locekle Ines Caunīte. Lūdzu. Sveicināt visi mīļie jaukie. Mums ar Rīgas domas kungiem ir nācies arī runāt dažādiem ierēģiem, un esam secinājuši, ka Rīgai bērni īpaši vajadzīgi nav. Tas, ka viņas slimos ar plaušu slimībām, jā, ka nebūs ko elpot, jo tagad ir problēmas ar astmām, tas ir sīkums, galvenais ir naudas lietas. Par to, ka bērni ar visām ģimenēm brauc uz ārstiem, tas arī nav nekas īpaši priekš Rīgas. Rīga par saviem bērniem arī tajā ziņā nerūpējas. Rīga ir viena no Latvijas pašvaldībām, kur neuzskata par vajadzīgu bērniem patot brīvpusdienas. Jā, atšķirībā no daudzām citām stipri, nabadzīgākām pašvaldībām, jā. Kur nu, lai viņa parūpētos, lai daudz bērnu ģimenēm un trūcīgajām ģimenēm iedotu kādu zemes pleķīti, kur viņa varētu paši izaudzēt savu kāpostiņu, burkāniņu, lai varētu ziemā paēst. Šī brīdī Rīga ļauj ģimenēm izvēlēties tam, kam ir trūcīgās ģimenes status, viņa bērni būs badā skolā vai mājās. Tāda ir tā situācija. Lucavas sala būtu labs glābiņš tām ģimenēm, kurām trūkst vienkārši naudas normālai, labai pārtikai, ka varētu izaudzēt saviem bērniem priekš ziemas krājumus, viņi paši iemācītos apstrādāt zemīti, iesēt sēkliņu un skatīties, kā no viņu pūlēm rodas arī darba augļi. Un tajā pašā Lucavas salā varētu lieliski sporta iespējas atrast bērniem ziemā slēpošanas trases uztaisīt, vasarā varētu uztaisīt laivošanas vietas, riteņbraukšanai kādas vietas uztaisīt. Un skolā varētu atvēlēt arī kādas zemes gabalus, kuru skolnieku varētu iet mācīties sēt, audzēt un skatīties, kā viņu sēkliņas izaug, top par ražu un varētu bērni pilnvērtīgi pavadīt arī vasarā dienas. Kā kādreiz padomju laikos bija tāda praksa, ka katram bērnam bija iemācās elementāri vismaz kaut ko iesēt, izaudzēt. Tādēļ es uzskatu, ka Lucavas sala kā mūsu zaļās plaušas un kā iespējas bērniem attīstīties un mācīties pašiem apstrādāt zemi būtu ļoti lieliska iespēja un iespēja vecākiem savus bērnus arī pabarot. Paldies!
tagad Juris Fogels no Vides aizsardzības kluba. Viens no pirmajiem biedriem. Viņam jau nu tiešām ir ko teikt. Labdien, jeb labvakar klātesošiem. Attiecībā par ģimenes dārziņiem. 2007. Gadā mēs gatavojām izstādi 100 gadi ģimenes dārziņiem. 1907. Gadā ģimenes dārziņi tika veidoti ar nosaukumu dārzkopības kolonijas un viņa pirmsākums ir daudz tālāk atpakaļ vēsturē. Ir jāsaprot, ka sākumā ir māja, apkārt viņam ir dārs un tālāk jau ir lauki. Kad veidojas pilsēta, tad mājas tiek būvētas viena pie otras, bet apkārt pilsētā ir dārzi un tālāk jau ir lauki. Un Lucavas sala bija tāda sala, kur viņas īpatnējā unikalitāte ir tajā apstāklī, ka laika pa laikam viņa aplūst. Un ar šo te aplūšanu viņā uznāk virsū tās nepieciešamās minerāla vielas un tas nepieciešamais humus stāvoklis, kas to Lucavsalu padarīja par ražainu vidi. Mums izdevās atrast liecības, ka Lucavsalā nodarbojās ar dārziņu audzēšanu jau 17. Gadsimtā. Bet tad, kad bija izveidota dzelzceļš Rīga-Maskava. Tad Lucavas salā brauc no Maskavas iedzīvotāji audzēt kāpostus. Šie dārziņi, kas tagad atrodas Lucavas salā, viņi jau tur izveidoti ir vēsturiski. Un tāpēc šī te vēsturiskā pēstecība, kas ir, viņu tagad grib vienkārši ar lēmumu likvidēt. Pie tam to lēmumu formāli saka, ka Rīgas domē ir tiesības pārdot visu, ko viņi tikai var iedomāties. Tādā veidā, interpretējot pašvaldības likumu, vienkāršoti, nepaskatoties uz tiem pantiem, kur ir skaidri un gaiši pateikts, ka pašvaldība rīkojas iedzīvotāju interesēs. Nevis savas pārvaldes iedomu interesēs, jeb vēlmi interesēs. Tas ir ļoti būtisks apstākls. Vēl es gribētu sacīt dažus vārdus par dārzkopjiem kā tādiem. Pilsētnieks, kurš šodien dzīvo mākslīgā pasaulē ar datoru, viņam liekas, ka dārzkopība tas ir tāds nodarbes veids, kas jau robotizētā vidē ir nevajadzīgs un liekas. Un izejot no šiem dažiem cilvēkiem, ja rodas priekšstats, ka tā tas ir. Bet patiesībā tā nav. Cilvēki vēlas dzīvot normāli ar vidi kopā, un viņi vēlas arī īstenot savas vēlmes. Un šajā sakarā es nobeigšu ar tādu stāstu, ka viena situēta sieva darbojās savā dārzā, bet viņas vīrs teica, ko tu pūlēsies? Noalgosim dārznieku,
Uz ko viņi teica? Labi, bet sestdien mēs noalgosim makšķirnieku, kas brauks tavā vietā makšķirēt. Visu to labāko. Paldies. Es vairāk nevaru papildināt. Ja varbūt ir kāds vēl, kam ir kas uz sirds sakām, tad lūdzu, pienākiet šeit. Šis ir tas brīdis, ka katrs var paust savu viedokli, mums ir arētā iespēja. Šie rati pie dieviņām durvīmi. Dieva zirgi, dieva rati gaida saulies estam. Lēni, lēni dieviņš brauca. No kalniņa leiņai netraucēja uz iedus, neāraisēju mīru. Pērkonami pieci dēli. Lūdzu, laimu lūdzu Dievu, abus divus mīļi lūdzu, nolaimies veselību, no Dieviņa ilgu mūžu. Paldies! Ir pienācis laiks, kad mītiņš beidzas. Un kā rezumē visam šim pasākumam, es gribētu teikt sekojošo. Īsti un kodolīgi. 16 miljoni ir par maz par šo salu. Paņemiet, sadaliet un atdodiet 2000 ģimenēm uz 25 gadiem katru gabaliņu. Un jums būs tik daudz pateicīgu cilvēku. Re, kur jūs Rīgas dome. Nu nevar 37 cilvēki nolemt pusmiljonu pilsētas vietā. Sadaliet un 8000 cilvēki, jo katrai ģimenei apmēram ir 4, būs priecīgi, viņiem būs, kur atgriezties, būs mazāk sociālā spriedze.
Būs mazāk nabadzība, būs vairāk prieka, un būs arī pateicības. Un galu galā, pats galvenais, būs ticība jums, tie, par kuriem mēs esam balsojuši. Nu, izdariet taču kaut ko labu. Ar to šo mītiņu es arī beidzu. Tātad mēs visi tiekamies 19:00 skolas ielā 15, kultūras centrā Kaņepe. Un tur 21:00 būs filmas par Lucavas salu. Izglābsim Lucavas salu pirmizrādi. Paldies par uzmanību. Es ceru, ka mūs kāds arī dzirdēja.